spēju. Tāpat īsmēs mērķis uzbrukumu. Tagad Ivanovs apspēlē pret spēlētāju. Labs nospēlē Ivanovs ies pa vārtiem. Un Krišjāns Zviedrs glābs savu komandu. Viņš ir tas, kurš šādā brīdī... Tikas spēlē Krišjāns Zviedrs. Un viņš to arī dara. Protams, tur bija iespēja... Labs Bāliņš. Atpakaļ Pertunovam. Pertunovs izdara Sitienu. Labs Sitiens! Un Krišjāns Zviedrs šķiet pirmo reizi šajā mačā. Karels. Reiz no Zviedrs. Saulēcīgi izgājienā ar tūri tālīs. Pienākās Cerība. Un Cerība. Vienos vēl nepacīs varēja atspēlēt arī Fjodorovu. Izvēlēja spēlētīgi vēl lieliski. Krišjāns Zviedrs met ar roku Artūram Karšauskam un jāsteidza. Rakļiem, kad komandas izies savos īstajos laukumos, kad Liepājiem varēs spēlēt Daugavas stadionu īstajā saļajā laukumā. Zviedrs pārties dažu spēle izgājienā. Nu, domāju, ka pirmais puslaiks jaunajam atsargam deva papildus pārliecību. Ļoti daudz darbu viņam nebija, bet spēlē iesaistīties. Vajadzētai skaitā arī puslaika izskaņā Levaiņš. Un tieši nav trāpījuši. Smuļko Sitiens! Nu, gan Zviedrs iesaistās kārtīgi ciņā. Nu, lai gan arī laikam pašā. Tālu nemetīs, nē. Tas pats vien ir. Protams, ka katrs šāds bumbas iemetiens Zviedrs labi spēlē izgājienā. Kobzars atkal nogādā bumbu Liepājnieku sodalaukumā. Un tagad jau Zviedrs to arī noķer. Nu, nevainosim Zviedri par zaudētiem vārtiem. Nu, pirmkārt, ļoti spēcīgs un izcili. Tagad iniciatīvu vairāk pārņēmuši mainieki. Pēc būtiem vārtiem ir ieguši savu pārniecību. Tagad Kaspars Krišjāns Zviedrs glābs, ko varēs saskatīt un ieraudzīt. Nu, labi, lielākā daļa spēlētāja mums tāpat ir labi zināma. Lieliska iespēja tagad tieši bija Spartakam. Tā kā divu varianti arī tikai paliek Vilcāns un... Smuļko moments! Un Sitiņš virs uz Zviedri. Vēlreiz jautājas Krišjāns par pozīcijas izvēli. Mēs šeit liels Krišs ieraudzīt tur Nikita Ivanovu un Ivanovu ātrumu īpašības. Viņš apskrien Keitā un labi Sitiņa arī pozīcija. Un izskatās, ka Krišjāns Zviedrs paspēja pat nedaudz pieskarties. Nu, bumba lidoja pāri. Izgriezusies jau no laukuma. Meniekiem. Un tāpēc domāju, ka Devis tur dabūja brīdinājumu viņu nomainīja. Un tomēr... Šurevičs izgāja, tāpēc... Uzliesmoja arī pāris uzbrukumu. Tagad Bērziņš labajā malā. Var sist vārtos! Cies pa vārtiem un Bērziņš neraida bumbu vārtos. Un lieliski vārtos spēlē Krišjāns. Tas ir labi, tādā noskaņojumā arī jāiet laukumā. Teicam, spēlē Zviedrs